Čau raidījumā vairāk kā citi. Ja jūs līdz šim esat redzējuši 8 raidījumus, zinat, ka Jāņi būs veiksmīgi. Stāstīsim arī par Edgaru, jaunieti, kas ir ar apbrīnojumu gribas spēku. Protams, arī par zaļajām praksēm. Un par to visu turpmākajās minūtēs. Jāņu naktī vai Kailam apskriet laukus. Tad bildes varēs redzēt draugiem.lv. Tu nofučēji! Edgars Kļaviņš, kaibalietis, kurš šogad absolvēja Strazdumojuši internātu vidusskolu un jūnijā Baltijas čempionātā jauniešiem ar redzes traucējumiem izcīnīs 4 medaļas – 2 zelta un 2 bronzas. Šogad Edgars brauks arī uz Eiropas čempionātu jauniešiem ar redzes traucējumiem Čehijā. Pirms nozīmīgā brauciena ar Edgaru tikās Andija, vaicājot par viņa gatavošanās sacensībām un nākotnes vērtiem. Es mācījos Strazdumojuši internātu vidusskolā, kas ir par mācās jauniešu ar redzes problēmām. Ikdienā, no šobrīd man laikam ir treniņi visvairāk. Trenējos, jo jūlijā braukšu uz Eiropas čempionātu jauniešiem ar redzes problēmām vieglatlētikā. Un, nu jā, ikdienā, nu tā es arī lasu grāmatas, atpušos rakstu dzeju. Un kāda ir tavs sasniegums sportā jau līdz šim? Nu, es vairāk, piemēram, Latvijas kaut kādos čempionātos, tur tas ir vieglatlētikā, kur jauniešiem arī redz problēmām, tad LNSS ir tāds. Tad Baltijas čempionātā jauniešiem ar redz problēmām arī ir. Un, nu jā, tad es citreiz izmēģinu spēkus, piemēram, esmu izmēģinājis spēkus arī spiešanā guļus Latvijas čempionātā. Bet, nu, tur tā, es savam priekam tā vairāk, tad vienu laiku aizrāvās teikt vairs nē. Un kā tu vispār nolēmi pievērsties sportam? Nu, tāpēc, ka man patīk, es vienmēr, es nemāku sēdēt malā. Man patīk būt aktīvam vienmēr. Un, nu, es neesmu nekāds talents, bet esmu čaklis vienmēr. Esmu čaklis sliņķis. Man patīk slinkot, bet ja man kaut kas aizrauj, tad es daru no sirds vienmēr. Kādi ir tev plāni, tā kā pēc skolas? Tu arī plāno saistīt savu dzīvi ar sportu? Nu, pašlaik man plāni ir pēc skolas iesāties Latvijas universitātē par sporta skolotāju mācīties. Un tad pēc Čehijas es izdomāšu, ko es vai, nu, vai nopietnāk pievērsīšos sportam vai nē. Man kā cilvēkam lielākais sasniegums, kad es nevarēju pastaigāt apmēram tā normāli pirms 3 gadiem. Un kad es spēju izārstēties, un tas man noteikti liels, un man ļoti, es ļoti spēcīgs morāli kļūtu. Un tas man tāds liels sasniegums dzīvē, noteikti to es vienmēr atcerēšos. Kad man ir grūti, tad es vienmēr atceros to, un tad man tas palīdz. Ko tu varētu tā kā novēlēt citiem jauniešiem, lai viņi nepadotos un darīt to, kas viņiem patīk? Vienkārši jācenšas un jātic saviem spēkiem vienmēr ir. Un man ļoti žēl ir tie jaunieši, kas nodzirās, jo es, piemēram, vakar gāju, nu, ar vienu draugu trenēties, mēs, nu, pagalmu vienpār skraidījām, un mums pretī stāvēja kaut kādi 5 jaunieši, kas nevairāk pat 12-13 gadiem vec un ar 2-litrīgām alas pudelēm, nu, man liekas, tas zemiski, bet, nu, tas ir katra izvēle, jo nevienu nekad nevarēs pārmācīt, viņš pats sev tikai var mācīt. Skolā tu vari tās zināšanas iegūt, bet tā, to dzīves gudrību jau tev, nu, laikam, pašam vairāk vajag. Bet man skolā ļoti daudz palīdzēja. Mums ļoti audzināja, lai mēs paši sevi audzinām. Un kad mums tad teica, ka pašiem būs jācīnās, un tas man, nu jā, esmu ļoti pateicīgs vai skolai vienmēr. Te ļoti daudz jau atkarīgs no paša ir. Ne, es uzskatu, ka nekad cilvēks ar kaut kādām problēmām nedrīkst viņus slēpt, bet tāpat laikam viņš nedrīkst viņām uzbāsties, ka man ir problēmas. Nu, vienkārši tev. Tu savas problēmas nevarēsi noslēpt, tu tikai savas plusus varēsi noslēpt. Problēmas jau nekādīgi. Tāpēc, nu, vienkārši jābūt patiesam un atklātam par cilvēkiem. Es spēlēju vienreiz ar draugiem volejbolu. Man, nu, citreiz, jo viņi ļoti spēcīgi sita, es jau vēl maziņš biju tāds.
un spēcīgs cits, un man ir grūti redzēt to trajektoriju, ka pa gaisu lido. Un tad nu, vienreiz rāpīja pa galvu, otreiz rāpīja, neveik klāt citu. Un tad nu, viens saka smieties. Un pēc tam es pie viņa piegāju, pateicu, aiztais ar vienu roku aiztais atciet. Viņš aiztaisīja, es teicu, no otrā pielietas pirks priekšām. Viņš saka, priekš kam? Viņš saka, no izdari tā. Viņš izdarīja, es saku, nu kā redzu, viņš saka, slikti, nu es tā visu mūžu redzu. Un viņš tā, nu nesapratu, un pēc tam viņš man vienmēr pienesa bumbu. Es teicu, ne, tik trak gari nav. Tā kā nu cilvēki jau saprot, tas tikai nevajag būt, nevajag dalot Latvās. Tāds kāds ekspertais. Ja Jāņos vēl valdība tā pati, tad uz stipendiju var necerēt. Kamēr daudzi jaunieši jau uzteicas baudīt vasaras brīvlaiku, tikmēr Ogres mākslas skolas skolēni beidzot gadu piedalās zaļajās praksēs. Bet kas tad īsti ir zaļās prakses? Par to nākamajā sižetā. Kas tad īsti ir zaļā prakse? Zaļā prakse ir obligāta mācību sastāvdaļa, tad dabas studijas. Visu gadu mēs strādājām telpās, zīmējām uzstādījumus, arī dažādas saceres, uzdevums, kompozīcija, bet 10 dienas pēc mācību laika beigām ir zaļā studijas dabā. To mēs saucam par zaļo praksi. Kas jums labāk patīk zaļās prakses vai vienkārši mākslas skolā zīmēt? Zaļā prakse. Tas tā kā dabā zīmē un interesantāk ir. Jā, man arī zaļā prakse ārā var visu kaut ko zīmēt. Kā ir vieglāk, ka skolotājs jums liek kaut ko zīmēt vai kad jūs paši no savas gribas kaut ko dabu zīmēt vai izvēlaties kādu objektu konkrēti gribas zīmēt? Kā kurreiz. Ja, teiksim, pasaka normālu tēmu, tad jā, labi, bet ja grūti izdomāt, tad labāk pašiem vai kaut kādā. Tev? Jā, man arī. Ja ir viegla tēma, ko skolotāji pasaka, tad labāk to zīmēt. Kas skaits viegla tēma? Teiksim, ir bijušas tēmas kaut kāds cilvēks savādākā, tur kaut kāds tur galva resna, kājas, tievas, nu tā kā tāds. Tad tā diezgan grūti bija, jo tad baigi vajadzēja skatīties tās visas figūras un visu to. Jā, tā. Mums arī bija, kur ir bija jāzīmē gaismas avots un vispār nevarēja izdomāt, ko zīmēt. Nevarēja neko primitīvu, teiksim, lampas, pūdze, mēnes, neko tādu. Vai jūs varat pastāstīt? Ko jūs tieši darat zaļās prakses dienās? Mēs zīmējam dabu. Nu, tieši konkrēti tikai dabu? Jā. Nu, bija arī māja kaut kāda. Tā kā. Un jūs varat paši izvēlēties, kur iet, kur zīmēt? Nu, skolotāji paši. Skolotāji paši. Jā. Nu, mums ir jāzīmē konkrēti tēmu, un tad mums tur ir jāsēž un jāzīmē. Un cik jau darbi ir tapuši šajā laikā? 5 ir glaznošanā un 5 zīmēšanā. Cik gadus jūs jau piedalāties? 3. 2. Un ir kaut kāda atšķirība kopš iepriekšējiem gadiem un tagadējiem? Nu, šogad, piemēram, mums bija jāzīmē tikai centrā. Bet pat citus gadus bija jāzīmē, kā arī citur jāiet. Jāņa, naktī, ko žodi? Tas ir sekas, ka lieldienās neesi sēdējis šūpolēs. Ja Jāņu naktī 14 reizes apskrien ap māju, tad piegūst kājas! Prieku līksmi līgos svētkos, arī veiksmi papart grēkos. Tad vēl šašliks uguns liesmas, draugu pulkā līksmas dziesmas. Priecīgus līgos svētkus! Atā! Ja Jāņos līst, okay. Māja ir kristīga.
Jau jā, bez džāba var.